Velosipēdu uz ielām šogad vēl vairāk kā pērn. Bet Jāņiem noteikti būs vēl vairāk. Drošības pēc, vai ne? Un tie, kas parādīsies pēc Jāņiem, būs vismazāk pieredzējušie velo vadītāji. Tiem un arī visiem pārējiem mūsu draudzīgie ieteikumi. Tas ir baigi labi, ka tik tiešām tie velobraucēji parādās daudz. Un viena laba lieta, ka cilvēks sāk domāt savādāk, otra laba lieta, ka arī autovadītāji ir spiesti vai nu rēķināties, vai pamanīt velobraucēju un to ceļu sadalīt. Ja? Un tas, ko es gribētu vērst visiem riteņbraucējiem, lai cik tas apnicīgi ir, bet tomēr es atgādināšu, lai izlas to pusotru lapu, kas tie ir rakstīts, jo tie ir definēti spēles noteikumi, pēc kādiem būtu uz tās ielas velobraucējiem jāuzvedās. Un es pārliecinos, ka 90% velobraucēju nezinu šos satiks noteikumus. Nu, un ja tā objektīvi varētu rēķināt, 90% autovadītājs zina viņus. Un tur arī tas konflikts parādās. Braukt ar velosipēdu pa brauktuvi atļauts personām, kas nav jaunāks par 12 gadiem. Vadītājiem jābūt klāt velosipēda vai mopēda vai jebkura mehāniskā transporta līdzekļa vadītāja apliecībai. Viņi paprasa sev atbildi, sev man nevajag, lai atbildi citiem. Vai es kā velobraucējs šodien braucu pēc tiem pašiem noteikumiem kā vakara mašīna? Jo daudz velobraucēju piebrauc pie krustojuma, sarkanā gaisma deg, paskatos pa kreisi, pa labi, nav neviena. Brauc pāri, vai ar mašīnu es tā darītu? Droši vien, ka nē. Kāpēc tad ar velosipēdu liekas, ka tā darīt var? Toties nākošā krustojumā, kur es braukšu taisni un mašīna griezīs pa labi, tad man gribās, lai pret mani ievēro ceļu satiksmes noteikumus. Tad tur es neievēroju, viņi nav, jo es esmu brīvībā nokļūs, un tur lai ievēro, nu vai kaut kā to konsekvenci, nu tā kā abos gadījumos ieturēt. Velosipēdu vadītājiem pa ceļu atļauts braukt vienā rindā. Pēc iespējas tuvāk labajai malai. Netraucējot gājējus, atļauts braukt arī pa ietvi. Nesen brauc arī tenī velo maratonā. Tur bija 2500 ķivers, katram ķivers. Uz ielām es redzu retāk viņus. Un, nu, cena 11 lati, vērtība dzīvība, iespējams dzīvība. Es domāju, kad mēs tā vēl apspriedām ar kolēģiem, kad pat ļoti saulainā laikā šo ķiveru uzvelkot, viņi ir efektīvāk pret gaisa plūsmu un nepārkaršanu nekā jebkur tāda cepurīte, kas ir beisbola cepurīte, jo tā neveidinās. Te ir kanāli, kas veidina to galvu un plus vēl drošību gadījumā, ja ir kaut kāds nelaimes gadījums, sver no 100 līdz 200 gramiem. Vietās, kur ārpus krustojumiem velosipēdu ceļš šķērso brauktuvi un ceļu satiksmi netiek regulēta, velosipēdu vadītājiem jādod ceļš transporta līdzekļiem, kas brauc pa šķērsojamo ceļu. Varbūt, ja mēs ņemam galīgi iesācēju, tad varbūt ir jānodarbojās kādu laiciņu ar savu prasmju, nu, vai nu uztrenēšanu vai pilnveidošanu. Nu, paņemat vienkārši, noliekat te patās salasāt čiekurus, 2 metrus starp čiekuriem, pamēģināt 10 čiekurus abrauk katru no savas puses bez nokrišanas. Pamēģināt nevis vienkārši piebremzēt, bet aktīvi nobremzēt, ja gadījumā kāds izskrien uz ceļa priekšā vai gājējs, pieņemsim, nu, vispār to solis brauktuvs, ja veikala durvis atverās, vai varat vai mākat atrast īstos hebelīšus, ar kurus nospies, lai nobremzēt. Ja? Velosipēdu vadītājiem aizliegts braukt neturot stūri, braukt turoties pie cita transporta līdzekļa, pārvadāt kravu, kas traucē vadīšanu, braukt pa ceļu, ja tam blakus atrodas velosipēdu ceļš. Nu, ja visu šo daudz maz ievērosiet, sagaidīsiet arī nākamos Jāņus. Varbūt uz veloceliņiem. Nav cilvēki vēl pieraduši pats jūtu, pat ja ir strīpa uzzīmēta un ir simboliņš velo. Nu, nebļaujiet virsū viņiem, nu, piebremzēt, parunājieties, paskiet, nu, ka rekur blakām viņam. Un cilvēki pasmaid pāriet pāri, jo, nu, jebkurš psihologs pateiks, es nevaru iepazīties ar cilvēku uz viņu bļaujot. Ko tu tad dari, vācies prom, ja, bet kā tev sauc? Tātad tā laipnība, tolerants, nu vienreiz, divreiz to pielietosim, jau arī gājēji atradīs un sadzīvos. Un es domāju, ka velobraucējiem pašiem ir jārāda piemērs, disciplinētība, un tad viņi saņems to pašu pretī. Nekā savādāk.